Sāsinājusies situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Aizdītajā diennaktī uz robežas nelegāli imigranti uzbrukuši Latvijas robežsargam. Un šī situācija izveidojusies, kādai nelegālo imigrantu grupai mēģinot šķērsot robežu. Kad grupa sadalījusies, robežsargs centies vienu pārkāpēju apturēt. Tad pārējie piesteigušies palīgā un uzbrukuši robežsargam to grūstot rokā. Pretošanās ar pārējo robežsargu palīdzību apturēta un pārkāpēji nosūtīta atpakaļ uz Baltkrieviju. Incidentā robežsargam un pārkāpējiem miesas bojājumi nav nodarīti. Aizturētie cilvēki šķērsojot robežu, metušies virsū robežsargam un tikai ar suņu iejaukšanu, kas arī, protams, ir mēģināts kaut kā to, arī ar to pacīkstēties, bet cilvēki pielietoja spēku pret mūsu robežsargiem, kas nav pārāk bieži gadījums. Situācija pie robežā kopumā joprojām ir saspringta, piemēram, aizvadītajās 4 diennaktīs vien no nelikumīgas robežas šķērsošanas atturēts 201 cilvēks. Saistībā ar to valdība šodien atbalstīja ārkārtējās situācijas pagarināšanu Baltkrievijas pierobežā līdz 10. augustam. Vairāk kārt pagarinātā ārkārtas situācija ir spēkā Ludzas un Krāslavas novadā, kā arī Daugavpilī.